Re, viss ēters ir te! Mēs runāsim par mūziku, latviešu mūziku pasaules apritē un konkrēti par etnisko mūziku, ko mēs prezentējām pasaules mūzikas formā Vomex, kas risinājās Portugāles galvaspilsētā Lisabonā nesen aizvadītās nedēļas nogalē. Šim notikumam par godu tika izdot etniskās mūzikas izlase Native Music 17, kurā skan arī grupas Jora dziedājums. Šorīt mūsu studijā grupas mūziķi un arī kultūras menedžmenta centra Lausk vadītāji Daina Zalāne. Labrīt! Labrīt! Sveiciens visiem, nosaukšu Dārta Drava, Lauma Matula, Ivars Kārlis Štubis un Kalvs Vītols, ja, pareizi, es ceru. Mūziķi, bet Daina, sāksim ar jums tomēr tas vaicājums par to, ko tad nozīmē piedalīties šādā pasaules mūzikas formā Vomex mums, Latvijai, es domāju, kopumā. Jā, nu, mēs jau 17. Gadu kopā, nu, Latvijas mūzikas informācijas centrs rīko stendu šajā pasaules mūzikas gada tirgu Vomex un tā doma ir parādīt pasaulē, kā Latvijas mūzika skan. Un pa šiem gadiem mēs esam ļoti daudz kontakts izveidojuši, ļoti daudz sadarbības bijuši, ir latviešu grupas tūrējuši pa visu pasauli. Un arī katru gadu tiek izdot šī izlase Native Music, un kur katru gadu tiek rādīts, nu, tur tas, kas šobrīd skan Latvijā. Kā jūs teikt, kā mēs izskatāmies uz tādas pasaules skatuves ar savu šī žanra mūziku? Nu, es domāju, ka krāšņi, mēs arī tā, ka mēs ar pārējām Baltijas valstīm kopā esam tagad blakus ar Lietuvu un Igauniju arī. Un mēs esam, mums ir savu iezīme, mums ir atšķirība no Skandināviem un mums atšķirība no citiem reģioniem, bet mūsu savu balsu. Bet šādi pasaules mūzikas fórumi, salidojumi varētu pat teikt, viņi nav zaudējuši savu nozīmi šai straujajai digitalizācijai un attālinātībai pieaugot. Un tomēr tas Vomex arī, kas sabrauc visi. Ja, nē, ļoti svarīgi tomēr satikties un ļoti svarīgi ir personīgais kontakts gan ar aģentiem, gan ar žurnālistiem, gan ar izdevējiem un ar mūziķiem. Un arī svarīgi ir dzirdēt dzīvo mūziku, jo tur uz septiņām skatuvēm tur šoreiz bija 250 mūziķi, kurus varēja klausīties 5 vakars. Mūzikas piesātnēms grupa Jora, mēs jau noskaidrējām no lībiešu valodas šis nosaukums. Kā jūs vispār nonācāt līdz tam, ka tieši šis žanrs ir jūs? Kā mēs nonācām līdz tam? Nu, ļoti dabiski droši vien, bet katrs savā veidā. Kādam māmiņa ielika šuplī tautas dziesmu un no tā radās interesi kādam kādā citā veidā atnāca, vai ne, Laumē kokle, caur mūzikas skolu, un tā mēs izaugām. Bet cik nozīmīgi to visu nest ir ārpus Latvijas? Nu, var jau būt, ka tiešām ieliek šūpulī, pēc tam satiekās līdzīgi domājošie, uzspēlē pa brīvdienām, nu vislaimīgi atkal. Un dar, kā jau mēs zinām ar šo droši, ka pelnīšana nav tas pirmais avots, vai ne? Bet, nu, tomēr plašākus ūdeņus apgūt un arī parādīt citiem. Kāpēc svarīgi to darīt? Vai kā nu jā, ko tas dod pašiem? Nu, man liekas, ka mēs kā grupa, sevišķi, mēs mēģinām savienot gan latviešu tautas mūziku ar citu, no Skandināvijas puses, ar modernizēt nedaudz. Un tad līdz ar to mēs gribam parādīt, kā tautas mūzika, bet folk mūzika ir vēl dzīva. Un tad līdz ar to mēs gribam radīt kaut kas, kas var iet tālāk pasaulē, kur cilvēki var saprast, no jebkuras. Jauni savienojumi dzimst, ja, tiekoties ar cilvēku. Varbūt, ja. Daina, pavisam īsi, jūs jau minējāt šo te Native Music izlasi, arī jaunāko, kas tajā ir apkopots? Nu, tur ir, ko mēs saucam Latvijā pa postfolkloru, ko citur pasaulē pa pasaules mūzikas, tur ir gan zināmie auļi, tautu meitas, iļi, arī very cool people, kas ļoti daudz ceļo pa visu pasauli un uzstājās ganīs vairāk nekā Latvijā. Katrīna Dimanta, kur arī bija Vomexā. Tā kā, jā, tāda izlase. Nu, bagātīgs klāsts. Un Jora, protams. Jora, tūdaļ arī uzspēlēs Dārta jautājums, ko tad īsti šorīt mēs dzirdēsim? Varbūt tāds mazs intro. Nebūs dziesma, kas ir izlasē, bet būs instrumentāls skaindarbs, iedvesmojoties no zviedru langdansa. Lūdzu. Aizskan. Thank you.
Jūrā! Varani, mūsu etno mūzika un dziesma, kas gan neskanēja konkrēti šajā Native Music 17 neskan, bet ir izskanējis šorīt un ieviļņojusi, es domāju.